Re, viss ēters ir te! Mūsu pienākums ir atbalstīt Ukrainu ar visiem mūsu rīcībā esošajiem līdzekļiem, tajā skaitā ar ieročiem, stiprinot tās spējas pretoties agresoram. To ir uzsvēris Latvijas valsts prezidents Egils Levits. Šodien viņš piedalīsies Bukarestes devītnieka valstu vadītāja ārkārtas sanāksmē Varšavā, lai pārunātu to, kā stiprināt austrumu flangu. Nu, pašlaik mēs esam sazvanījušies ar valsts prezidentu Egilu Levitu. Labrīt! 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 Jūs esat skarbi sacījis vakar, ka Krievija jāizolē no apkārtējās pasaules, proti, ka tikai vienotas un ļoti bargas sankcijas ir tas, kas pašlaik varētu būt trāpīgas. Vai kad un kā jūs prāt šie soļi spēs ierobežot un, nu, cerams, arī izbeigt Krievijas agresiju? Jā, šādi soļi jau tiek spērti. Sankcijas, ko Eiropas Savienība ir nolēmusi, ir patiešām bargas, tāpat arī Amerikas Savienotās valstis. Es uzskatu, ka visas iespējas vēl nav izsmeltas, kad ir vēl sankcijas, kuras būtu iespējamas. Latvijas pozīcija, mana pozīcija ir tāda, ka visas iespējamās sankcijas ir jāpielieto, bet konsultācijas par to turpinās. Taču jau pat labāk nolemtās sankcijas ir ļoti spēcīgas un tās atstās negatīvu iespaidu uz Krievijas ekonomiku uz Krievijas militārām spējām. Tā kā viss iet uz priekšu un galvenais ir panākt šī noziedzīgā režīma izolācija no pasaules, līdzīgi kā tas ir Ziemeļkoreju, jo šāds režīms apdraud, protams, ne tikai Ukrainu, bet tas apdraud Eiropu, tas apdraud visu pasauli. Atbilde ir izolēt. Politikas norišu vērotāji tomēr norāda, ka nu, atsevišķas Eiropas valsts, kā Vācija, kā Itālija, kas ir ļoti cieši saistīts un arī lielā mērā atkarīgas no Krievijas gāzes, arī ļoti saistīts ar Krievijas biznesa vidi, nu, tomēr nav ar tik lielu dedzību par ārkārtīgi stingrām sankcijām. Ir varbūt nedaudz dažādi viedokļi Eiropā par to, jo dažas valstis ir izdarījušas stratēģisku kļūdu, nonākot zināmā atkarībā no Krievijas enerģētikas piegādes, taču tās ir sapratušas to un arī cenšās to mazināt. To arī beidzamās dienās ļoti skaidri teica Vācijas ekonomikas ministrs Habecks un Vācijas valdība. Tas pats arī cits. Tad vidējā laika posmā šī atkarība tiks mazināta. Nu, tā pašā laikā arī par Latviju, nezinu, vai to var saukt par strateģisku kļūdu, taču arī mūsu atkarība tikpat lielā mērā, varētu teikt, ir gana liela no Krievijas energoresursiem. Nu, sevišķi arī, ja mēs vērtējam gāzes plašo izmantojumu tā pašā siltuma ražošanā kaut vai. Valdība jau ir domājusi par iespējamām alternatīvām, ja šīs piegādes tiks samazinātas. Katrā ziņā mūsu importa apjoms nav pārmērīgi liels, taču mēs centīsimies atrast arī alternatīvas līdzekļus. Bez tam tā vai tā ir dažos gados, mēs esam paredzējuši jau ilgstoši būt neatkarīgi no Krievijas gāzes. Šodien dodaties uz Bukarestes devītnieka tikšanos, par ko tiks spriest šajā sanāksmē? Tiks spriest par Bukarestes devītnieku, tas ir deviņu NATO valstu prezidentu tikšanās, kur runās par šo valstu kopēju pozīciju NATO ietvaros un arī Eiropas Savienības ietvaros, jo visas šīs deviņas valsts ir vienlaikus gan NATO, gan Eiropas Savienības dalību valsts. Par kopēju pozīciju, kā stiprināt sankcijas un kā stiprināt mūsu atbildi Krievijai. Interesants ir fakts, ka Krievija, acīm redzot, šis karš nav pārāk populārs. Mēs redzam, zināmā veidā, varbūt tas bija pat pārsteigums, kad ir arī demonstrācijas pret karu, ir 2000 cilvēku arestēti pie tās situācijas, kas Krievijā ir, kur opozīcija tiek smagi represēta. Man jāsaka, ka tas ir ļoti drosmīgi, un es jau biju teicis, ka iespējams, ka šī avantūra, šis karš ir Putina režīma beigu sākums.
jo to rāda vēsture, ka šāda veida avantūras beigu beigās ļoti bieži novēdz pie attiecīgā režīma beigām. Tā ir vēstures mācība. Skaidrs, un jāpieņem, ka Krievijai laikam šī lekcija būs nepieciešama. Skaidrs arī, ka tas ir ļoti smags noziegums ne tikai starptautiskajā mērā ar uzbrukumu neatkarīgai valstī, bet arī pret savu tautu, pret saviem cilvēkiem, savas valsts iedzīvotājiem, kuri tagad spiestā kārtā var nonākt šādā izolācijā, par kuru arī pirms brīža runājam ar jums. Bet sakiet par mūsu pašu, par Latvijas valsts drošību, šī tomēr ir nepieredzēta situācija. Eiropā pēc otrā pasaules kara var teikt, tik tuvu mūsu valsts robežām ir šis konflikts. Arī kādi soļi tiek spērti mūsu valsts drošības spēcināšanai? Kā jūs vērtējat tos? Latvija ir drošībā, mūs sargā NATO 5. Pants, kas nozīmē, ka uzbrukums vienai NATO dalību valstī nozīmē automātiski uzbrukumu visām dalību valstīm. Kopā NATO, kurā ir 30 valstis, ir visspēcīgākā militārā aizsardzības organizācija pasaulē, daudzkārt spēcīgāka par Krieviju. Taču mums pašiem ir arī jārūpējas par savu drošību, un to mēs darām. Mēs izlietojam aizsardzībai 2,35% no iekšzemes koprodukta, kas ir daudz, un mēs esam vieni no NATO valstu čempioniem šajā ziņā. Mēs arī palielināsim tuvākajā laikā šo daļu. Un tas ir teiksim, arī tas mūsu mēķis. Protams, jāsaka arī tas, ka mūsu nacionālajie bruņotie spēki beidzamos gados ir kļuvuši daudz spēcīgāk, ar dabūjis modernu apbruņojumu, ļoti labi apmācīti. Un tur, kur mēs piedalāmies starptautiskās misijās, tur mūsu partneri un sabiedrotie ļoti augsti novērtē mūsu nacionālo bruņoto spēku spējas. Mēs esam darījuši visu un darām vēl vairāk tagad, lai stiprinātu mūsu aizsardzības spējas paši zemē. Prezidenta kungs, vēl viens ļoti būtisks jautājums, runājot par mūsu drošību, mūsu pašu noturību, gan pret dažādām iespējamām provokācijām, pret sāsinājumiem. Tā ir sabiedrības vienotība, un vakar tas jau ir izskanējis arī krietni daudz reizes, ka būtu pilnīgi nepieļaujami, lai tagad Latvijā, Latvijas cilvēki viens ar otru konfliktētu, nu tikai etniskās vai nacionālās piederības dēļ. Cik svarīgi šobrīd ir un kas būtu jādara, lai vienotu visus Latvijas cilvēkus? Jā, Latvijas pilsoņiem ir uzdevums tiešām domāt par valsti un par sabiedrību kopumā. Un es teikšu, iekšējās nesaskaņas ir jāatstāj otrajā plānā. Mums tagad ir jābūt vienotiem. Mēs esam demokrātiska valsts, mēs esam tiesiska valsts. Tā kā vienotība ir viens no Latvijas galvenajiem spēka avotiem.